Šobrīd uz Latvijas-Baltkrievijas robežas uzbūvēts žogs 110 km garumā. Līdz nākamā gada vasaras vidum jābūvē vēl 30 km gar publiskajiem ūdeņiem un purvainajās teritorijās. Pēdējās nedēļās migrantu, kas censtos pārkāpt žogu, ir kļuvis mazāk, taču pēdas sniegā aiz žoga liecina, viņi joprojām šeit ir. Esam vairākkārt arī novērojuši, ka lielas pārkāpēju grupas desmitiem cilvēku dodas gar žogu, meklējot vietu, kur žogs beidzas kādā upes krastā. Žogs pārkāpējus aizkavē un dod robežsargiem papildus laiku ierasties un viņus apturēt, uzsver Pujāts. Vēl pāri 4 metrus augstajai sētai nereti pārgāžas koki. Tas notiek gan vētrās, gan paši pārkāpēji nocērt priedes, lai pāri tām pārāptos pāri žogam. Bojātās vietas jālabo būvniekiem. Darbi turpinās uzsver valsts nekustamajos īpašumos, kas atsaucoties uz paveikto atzīst, ka viens ģenerāla uzņēmējs ar vairākiem apakšuzņēmējiem tas bijis izaicinājums. Jo vēstījām būvnieki palikuši parādā viesumājām pierobežā. Mums ir informācija, ka daļā no gadījumiem šie norēķini ir veikti un daļā gadījumu joprojām notiek pārunas, lai šo situāciju atrisinātu. Žogu gar Krievijas robežu būvēs ne vairs viens, bet vairāki uzņēmumi. 180 km sadalīti vairākos posmos, un vienu no tiem, apmēram 20 km, būvēs nacionālie bruņotie spēki. Sākotnēji žoga būvniecība gar Krievijas robežu aprāvās revidentiem un izmeklētājiem, konstatējot pārkāpumus. Kāpēc šie varbūt 4 vairāk gadi nenotika nekas? To es nevarēšu tā uzreiz nokomentēt, bet man liekas, virkni lieta jau ir tiesvedībā un iekšējais drošības birojas ir darījis savu darbu un redzēsim, kā tie procesi arī beigsies vēl. Ar optiskā kabeļa ievilkšanu un kameru uzstādīšanu gar žogu sokas lēnāk. To plānots paveikt līdz 2026. Gada beigām. Dinieķim Ļanva, Māris Justs, Latvijas televīzija.